kā jūs paši zināt, dzīvē ļoti bieži ir jādāvina makšķeres, nevis zīves, jo zīves apēd nekas pāri nepaliek. Jā, bet savukārt uzdāvinot makšķeres ir ļoti liela iespēja ilgu laiku kaut ko darīt. Uz fonda iespēju tilts specializētajām darbnīcām vietējie uzņēmēji atveduši vairākas, gan mazākas, gan lielākas dāvanu kastes. Darbnīcu klientiem šis ir īpaši priecīgs brīdis, un katru dāvanu viņi atsaņo pat ar nelielu satraukumu. Tas ir tas lodējamais aparāts, ne? Tā varētu būt? Tā ir virpai patrāk. Kad visas dāvanas atsaņotas un saliktas uz galda, tad arī var novērtēt to īsto vērtību. Uzdāvinātas ir ēveles, lenzāģis, putekļa nosūcējs, urbmašīna un citas dažādu lietu izgatavošanai no koka nepieciešamās iekārtas. Visās lietas man patīk. Arī, protams, beņķī, protams, ir plauktiņu. Arī taisu gaļas dēļi taisu. To, ko man viss kvotēs man liek. Man patīk šitāds, tie visi instrumenti. Man patīk strādāt darbnīciņās. Bija šoks. Patīkams. Jā, jā, jā. Ziemassēku pārsteigums. Tad mums patīk ar galdiņu staisam un ārā briedīts ir to, ko jūs redzējāt. Krāsojam un 6-3 arī mēs taisam. Katrs kaut ko vairāk nu, prot. Piemēram, tagad es pati taisu metamos kauliņus. Man puiši, protams, noslīpē. Tālāk es ņēmu lineālu, tiek viss savilks iezīmēts ar spicu zīmu un tad tiek iededzināts. Un, protams, ja nebūtu zēni, ja nebūtu kas palīdz, tad tas darbiņš tiešām neiet uz priekšu. Specializētās darbnīcās tapis arī riču raču, dažādas attīstošās spēles un rotēlietas un daudz citas gan praktiskas, gan smukumlietas. Lielākoties tās tālāk nonāk fonda iespēja tilts izveidotajā sociālā uzņēmuma veikaliņā, taču ir bijuši arī atsevišķi pasūtījumi. Katrs ir pelnījis kaut ko šādu, jo ar šīm iekārtām daudz vieglāk un ātrāk varēs paveikt to darbu, ko viņi līdz šim ir darījuši. Es jau jums varu parādīt fuksīšu zāģīšu, kāda mums bija instrumenti, rokas instrumenti. A, kā mēs līpējām, urmašīnas arī nebija, rokas urmašīna, praujiet taisni izvirt. Ar kuru pogu ieslēdz, to zinat, jā? Zaļo. Visiem nebija. Nepagāja ne diena, kad specializēto darbnīcu klienti kopā ar kokapstrādes skolotāju jau ar lielu interesi sāka darbināt un apgūt jaunās iekārtas. Fonda iespēja tilts vadītājs stāsta, tā ir dāvana, kas pat sapņos nebija rādījusies. Darbnīca jau darbojās, tūlīt būs 2 gadi. Mēs esam rīkojuši arī labdarības pasākumus, kur centāmies piesaistīt finansējumu tieši darbnīcu instrumentu iegādei. Nelielas summas mums izdevās savākt, nopirkām figūru zāģi un ripu ļoti primitīvu, vienkārši, kura nu, var tikai mazlietiņu palīdzēt atvieglot to darbu, bet nevis veikt tādu kvalitatīvu, ko var pārdošanā jau, ko var piedāvāt. Specializētajās darbnīcās personas ar garīga rakstura traucējumiem apgūst arī šūšanas un citas radošās prasmes. Pārdodot savus darinājumus, gūtos ieņēmumus fonds novirza tālākai attīstībai un materiāla iegādei. Bet tā kā iespējas nokļuvušas lielākas, doma ir, ka savas izgatavotās spēles un rotaļlietas varētu piedāvāt arī vietējiem bērnu dārziem. Elīna Lapiņa, Santa Adamsone, Envats Mosakovskis, RTV.